Bet šodien ir ceturtdiena. Ceturtdienās notiek arī saimas sēdes. Tur, protams, vienmēr pie saimas nama var satikt visus politiķus. Un kā Allaža, Mādara Līcīte arī šodien ir tur. Un, ja nemaldos, tad viņi sarunāsies ar Augustu Brigmanu no Zaļo un Zemnieku savienības. Labrīt, Mādara! Labrīt! Labrīt, tieši tā. Jā, pēc vakardien notikušajiem valsts prezidenta vēlēšanām saimas namas vēl pagaidām ir kluss un mierīgs. Un Raimonds Vējons turpina jau vēsturisku tradīciju. Viņš ir saistīts ar Zemnieku savienību. Tieši visvairāk šīs partijas biedri ir kļuvuši Latvijas vēsturē par valsts prezidentiem. Man līdzās Zaļo un Zemnieku savienības frakcijas vadītājs Augusts Brigmanis. Labrīt. Labrīt. Un sakiet, kā tad jums izdevās pārliecināt? Jūs esat pats atzīnis arī opozīcijas kolēģus, balsot par Vējoņa kandidatūru. Jā, nu es vienmēr esmu teicis tā, ka mūsu politika ir balstīta uz tādu sapratni, līdzstrādāšanu, jo tomēr nu, 4 gadi saimā tas ir ilgstošs periods. Un es nekad neesmu šķirojis deputātus pirmās vai otrās kategorijas, tas ir nu, koalīcijas vai opozīcijas deputāti. Kā es varu, katrs no viņiem ir savs vēlētājs, savu elektorāciju. Ja? Tā kā mūsu politika ir vērsta uz kopēju izpratni. Nu, dzīve katru mums ieliek pēc tam savā, teiksim, tajā gultnē. Ir pozīcija, ir opozīcija, tā ir politiska praksa, un līdz ar to mums nebija šādi konfrontējoši elementi ar deputātiem. Nu, šeit vairāk bija jautājums par to, ka katrai partijai bija savs kandidāts. Protams, viņi aizstāvēja savu kandidātu, un pēc tam, kad pārējie kandidāti atkrīt, acīm redzot, bija deputāti opozīcijas rindās, kas tie cilvēciski novērtēja Raimonda Vējoņa īpašības un balsoja par viņu. Es tiesimā, kāds 6-8 deputāti ir no saskaņas centra. Vai jūs viņiem, ko jūs viņiem solījāt? Te nav runa par solīšanu. Nav ko viņiem solīt. Nu, ko mēs viņiem varam solīt? Ja tie ir saskaņas balsts, tikpat labi viņi var būt no Sirds Latvijā vai reģionālā apvienība. Es esmu runājis ar viņiem visiem šiem cilvēkiem. Vai jebkurā kurā partijā viņi būtu bijuši. Tā ka te jau nav ko solīt. Nu, koalīcija visticamāk ir, būs un paliks tāda, kāda viņa ir. Mēs neesam nodomājuši mūsu apvienību viņu mainīt. Vēlākais mēnešu laikā būs vakāns aizsardzības ministra portfelis. Kuru kandidātu jūs varētu virzīt? Vai šoreiz šim cilvēkam būtu jābūt saistītam ar Zemnieku savienību, jau reiz bija Zaļās partijas biedrs ministrs? Es būdams apvienības vadītājs, frakcijas vadītājs, pareizāk sakot, kurā ir vairāk šie politiskie spēki, vienmēr esmu mēģinājis ieturēt šo toleranci. Un es nekad neesmu šķirojis, vai tas ir Zemnieku savienības biedrs vai Zaļās partijas Liepājnieks, Ventspilnieks, Līvānieks. Viņi visi ir mani kolēģi, ko kopā es strādāju. Šis lēmums tiks pieņemts kolēģiāli. Un primārais, protams, būs viņa profesionalitāte. Teiksim, tikt galā šo atbildīgo uzdevumu, pielaide, lai būtu visaugstākā mēroga pielaide, lai būtu jau arī zināmas priekšzināšanas šajā ļoti svarīgā jomā, lai viņu akceptētu arī mūsu sadarbības partneri NATO. Tā kā tās ir absolūtās pirmās prioritātes, kam pakārtots ir tikai vispārējais. Vai šim amatam jūs varētu virzīt frakcijas deputātu Armandu Grauzi? Nav viņa uzvārds izskanējis. No cik lielu kandidātu soliņi jums arī izvēlēsieties nākamā ministru? Es domāju, cilvēki šeit ir vairāki. Mūsu etapa, mūsu izvēle ies soli pa solim. Katra partija patreiz apsvers šīs potenciālās iespējas, šīs kandidatūras. Un pēc tam jaundai, visticamāk valdes sēdē, frakcijas sēdē, pēc tam mēs vienosimies par vienu galīgu kandidatūru. Tas nozīmē, ka Vējoņa kungs amatu varētu atstāt jau ātrāk nekā šī mēneša laikā. Jā, un es vēl gribētu piebilst, ka, protams, ļoti svarīgi būs arī Raimonda Vējoņa, kā jau vēl joprojām esošā aizsardzības ministra nu, pienākuma pildītāja, šis viedoklis, jo tas ir cilvēks, kas pārņēma pēc tam viņa darbu, un svarīgs būs arī viņa viedoklis. Tā kā visu šos viedoklis kopā sabalansējot mums būs jauns aizsardzības ministrs. Visbeidzot, vai jums arī ir sanācis kopā ar partijas biedriem? Atzīmēt šo priecīgo notikumu. Ziniet, nu vakar tas beidzās mums viss šis jautājums kaut kur vēlā novakarē. Es tiešām saņēmu ļoti daudz atbalsta, tādas vēstules, īziņas no mūsu cilvēkiem. Es gribu pateikt visiem lielu paldies, jo visi, es jūtu, ka viņi dzīvo līdz visam šim procesam, un cilvēki tur visu dienu bija pie televīzijas bijuši. Un es saprotu, ka tas ir ļoti atbildīgs brīdis. Es esmu gandrīz, ka viņš beidzās ar to, ka ir ievēlēts valsts prezidents, manuprāt, labs prezidents, jo cilvēki ir deleģējuši deputātus, lai viņi strādātu, lai viņi ievēl valsts prezidentu. Nu, tagad viss ir. Tagad viss ir paša Raimonda Vējoņa jokā, kā viņš veidos savu politiku, kāds viņš būs viņa tēls, kā viņš mācēs sevi sabiedrībā prezentēt. Bet, nu, svinēšana nesanāca. Nu, tūlīt šodien atkal jauna darba diena, tā kā, nu, varbūt pašiem brīvdienās.